Nu, tieši neizdevās pierādīt konkrēti, kurš, kad, par kādām summām vienojās pa kukuļiem, kādā veidā viņi saņēma šos kukuļus atpakaļ. Knabi interviju par Rīgas satiksmes kriminālu lietu Latvijas televīzijai atteica. Taču lietas uzraugošais prokurors Juris Ločmelis stāsta, ka lielākās cerības izmeklēšanā bija liktas uz kukuļiem domātās naudas izsakošana, kas ļautu atklāt, kam nauda beigās nonāk. Tomēr to izdarīt neizdevās nevienā no diviem knabi atklātajiem naudas atmazgāšanas tīkliem. Pirmais no tiem pārtrūka Ķīnā, jaunākais izrādījās tukšs. Ar šīs dienas skatījumu tad tā sākotnējā operatīvā informācija nebija precīza, un ja iet runa par to jauno schēmu, tad jāsaka, ka tā jaunā schēma nebija iedarbināta līdz galam. Sākot aizturēšanas, mēs konstatējam, ka tajās jaunajā schēmā nav naudas. Nav kam sekot līdzi, savukārt vecajās schēmās, kā jau minēju, mēs sekojam pa to naudas ceļu, kas bija visai sarežģīts, un tie gali mums, diemžēl, aprāvās visi Ķīnā. No Ķīnas un Ķīnas Hongkongas apgabala atbildes uz tiesiskās palīdzības lūgumiem knap gaidīja vairāk nekā 3 gadus. Pēc Latvijas ārlietu ministrijas notas Hongkonga marta beigās atsūtīja nepilnīgas formālas atbildes, norāda Ločmelis. Informācija prasīta par vairākiem kontiem, taču atsūtīta tikai par vienu kontu bankā Standard Chartered Bank. No tā visa aizdomīgie līdzekļi izņemti skaidrā naudā, bez iespējas sekot tālāk. Ķīnas Tautas Republika atbildes tā arī neatsūtīja. Vai mēs pierādītu un iegūtu tās ziņas, ja pieņemsim, būtu pilna informācija no Ķīnas saņemta, var tikai minēt. Protams, ka varēja darīt kaut ko savādāk, droši vien nevajadzēja tad steigties ar to operatīvās lietas realizāciju, tomēr vajadzēja pagaidīt, kamēr to jauno schēmu iedarbina un tad sekot jaunai naudas plūsmai. Knab pieļāva, ka kukuļi domāti ne tikai Rīgas satiksmes, bet arī domas amatpersonām. Neminot vārdus, prokurors norāda, ka tas izrietējas no viena aizdomās turētā liecībā, kuras gan bijušas nekonkrētas. Par to, kā aizdomas krita uz pilsētas vadību, liecina tas, ka kratīšanas notika gan pie mēra Nila Ušakova, gan vicemēra Andra Amerika. Ko deva šīs procesuālās darbības izmeklēšanai, vai tām bija kāds rezultāts ieguvums? Priekš dotā procesa faktiski kratīšanas neko nedeva, bet Nila Ušakova darba kabinetā tika izņemta strateģiskās nozīmes prece, kura nelikumīgi tur bija tika glabāta. Un pamatojoties to tika izdalīts krimināla process, kas šobrīd atrodas tiesā. Strateģiskas nozīmes prece bija albumā iemontēta slepenu novērošanas kamera. Prokurors Ločmelis tiesā prasīja par to Ušakovam piespriest 10 000 eiro naudas sodu, taču pirmā instance Ušakovu attaisnoja. Knabi ieskatā kukuļu atmazgāšanas schēmu kontrolējis Māris Martinsons. Par līdzīgiem noziegumiem viņš šobrīd tiek tiesāts bijušā Latvijas bankas prezidenta Ilmāra Ribuševiča krimināla lietā. Martinsons pēc aizturēšanas 2018. Gada nogalē apcietinājumā atradās 4 mēnešus. Uzskatot, ka apcietinājums bijis nepamatots, viņa advokāts Didzis Vilemsons vērsās Eiropas cilvēktiesību tiesā, kas lietu pieņēmusi izskatīšanai. Pieņēmums, ka Martinsons ir izdarījis vispār jebkādu noziegumu, ir absolūti nepamatots. Un šajā konkrētajā gadījumā, kad jau pēc 5 gadiem lieta ir izbeigta, bet persona ir nosēdējusi, ja var tā teikt, cietumā 4 mēnešus, izbeidza lietu, tāpēc, ka nav uz kādu noziegumu bijis. Loģiski, ka tas tikai atrina manu pieņēmumu vai manu iesniegumu par to, ka šis lēmums ir bijis pretiesis. To, ka Martinsons piedalījies sarunās par Rīgas satiksmes iepirkumiem, Vilemsons noliedz. Knabi krimināla procesa izbeigšanas lēmumā publicētie sarunu atšifrējumi esot nepareizi un balstīti pieņēmumos, saka Vilemsons. Transporta līdzakļu iepirkumu sadārdzinājumu kukuļu dēļ arī esošā Rīgas satiksmes vadība neapstiprina, vienlaikus uzsvarot, ka iekšējās pārbaudēs to pilnībā izvērtēt nevar. Valdes priekšsēdētāja Džineta Innusa, kur amatā stājās nedaudz vairāk nekā gadu pēc skandalozijām aizturēšanā, stāsta, ka ietekme uz uzņēmumu krimināla lietā ir bijusi milzīga. Tagad visi izmeklētajos iepirkumos pasūtītie transporta līdzekļi ir piegādāti, tomēr ar lielu kavēšanos.
Bankas, kuras bija apņēmušās finansēt šo līgumu izpildi, savu finansējumu nesniedza. Pagāja vismaz 2 gadi, kamēr tika sakārtotas attiecības ar bankām, lai varētu nodrošināt šī finansējuma iespējamību un saņemšanu, lai vispār varētu norēķināties par šiem transporta līdzekļiem. Inusa norāda, ka tagad sarunās ar aizdevējiem jauniem projektiem Rīgas satiksme varot runāt kā līdzīgs ar līdzīgu, kas liecina par reputācijas atjaunošanos. Tajā pašā laikā viņa atzīst, ka pilnībā kaitējumu novērst nevar. Protams, ka šāda, zināmā mērā, gaisā pakārts stāsts, kur nav īsti nobeiguma, tad ir vainīgi, nav vainīgi, kas ir vainīgs. Visu laiku būs kaut kāda, tāda vēl kaut kāda aizdomēnu, varbūt, ka tomēr. Ja? Un tas noteikti nepalīdz tādā ikdienas darbā, kad ir jāstrādā ar ļoti, augsta līmeņu tīpaši finansētājiem. Škoda grupai krimināla procesa netraucēja uzvarēt arī krietni dārgākajā pasažieru vilcienu iepirkumā. Pagājušajā gadā Čehijas pilsētā Ostravā pirmā vilciena apskats vizītē Škoda Transportation jaunieceltais vadītājs teica, ka tobrīd vēl neizbeigto kriminālu lietu nekomentēs, jo par to neko nezinot. Tomēr viņš solīja, ka koruptīvos darījumos uzņēmums neiesaistoties. Skaidrs ir tas, ka es kā kompānijas vadītājs rūpēšos, lai tiktu ievērot visi ētikas standarti un kompānijas iekšējā kultūra būtu tiem atbilstoši. Taču to, kas noticis pagātnē, es nevaru komentēt.